Re! Viss ēters ir te! Ukrainā karojošajiem karavīriem palīdzību sniedz arī latviešu kaujas mediķis ar iesauku Spoks. Ukrainas aizsardzības cīņās viņš piedalās jau no kara pirmajām dienām. Pēc 8 mēnešiem karadarbības zonā viņš nesen uz īsu brīdi bija ieradies Latvijā. Pirms došanās atpakaļ uz Ukrainu Spoks piekrita nelielai sarunai ar kolēģi Girtu Zvirbuli. Ar Spoku tiekamies kādā teritorijā pierīgā, īsi pirms viņa došanās atpakaļ uz Ukrainu. Kaujas zonā viņš neatgriezīsies tukšām rokām, bet gan ar veselu krāvu ziedotāju sagādātām lietām. Galvenais ieguvums – jaudīgs ģenerators. Tā ar ziedotāju palīdzību ir šis te brīnums. Sagādāts 20 kilovatīgais ģenerators, kas iet uz lauku hospitālu, lai tad nodrošinātu visas vajadzības. Tieši šitais ir anormālākais dzīvības glābējs. Jo, principā, visas dzīvības uzturēšanas sistēmas, morgs, viss tiek slēgts klāt pie ģeneratoriem. Jo, reanimācijas iekārtas. Ir apģērbs iekšā, siltais apģērbs, ir vēl 2 ģeneratori mazāki. Arī priekš ZSU vajadzībām ir lielie powerbanki. Pārītis, kas, ko cilvēki ir saziedojuši, sagādājuši. Daži dažādākie sūtījumi, instrumenti, sveces, ierakumu. Ļoti liela pateicība ir arī ziedot LV par šādu ietaisi. Tas ir naktsredzamības iekārtas, šāda te lietiņa, kas ir ļoti nozīmīgs ieguvums. Jo tas mums dod uzreiz iespēju strādāt naktī bez jebkāda lieka apgaismojuma veikt evakuācijas, nepiesaistot savu uzmanību, kas ir ļoti no svara. Savu īsto vārdu un seju Spoks lūdz neatklāt. Arī par savu pagātni daudz nerunā. Vien to, ka militārās lietas viņam nebija svešas arī pirms 24. Februāra. Lēmumu doties uz Ukrainu pieņēmis uzreiz pēc pirmajām ziņām par Krievijas iebrukumu. Es atceros tieši to 24. Februāra agru rītu, diezgan agri sanācu uz darbu braukt. Un kaut kā braucēna laikā Facebookā pamanīju tiešraidi no Kijevas, kad ir sirēnas. Un, principā, tajā brīdī es zināju, kur es nākamajās dienās dodos. Šis ir viens no nežēlīgākajiem kariem, jo savā pieredzē saistībā ar militāriem konfliktiem un citu cilvēku pieredzē, šis ir karš, kurš ir vistrakākais, visskarbākais, kas vien var būt. Un šis ir artilērijas karš lielā mērā. Pretējā pusē morāls viņiem nav. Viņi daudzējādā ziņā neredz jēgu karam. Viņiem nav. Viņi ierodās uz svešu zemi nomirt par, teiksim, kādu bunkuru atstāvu pavēlēm. Kādu viņiem tur var būt morāli? Kas ir tās funkcijas, ko tu veici? Tad manas profesijas ir snaipers, kaujas mediķis. Pa lielam uz šinī kara situācijā es veicu kaujas mediķa pienākumus. Savācam ievainoto, stabilizējam viņus, cik mēs varam izdarīt uz vietas, atvalkam viņus drošākā zonā, drošākajā zonā stabilizējam attiecīgi pēc vajadzības. Un tālāk veicam evakuāciju jau uz hospitāļiem, uz CCP, Casualty Collection Point, evakuācijas punkts, tā varētu būt. Ukrainas kara laikā Spoks dienējis dažādās struktūrās, līdz izveidojis pats savu brīvprātīgo vienību – Dņipro Spoki. Tās dalībnieku skaits ir mainīgs, bet kādu brīdi tajā darbojušies pat 40 brīvprātīgie no 11 dažādām valstīm. Dislocēti esam Dņipro pilsētā. Uz šodienu mēs skaitamies kā brīvprātīgā vienība. Un dotajā brīdī gaidām kārtējos ķēpa ar papīriem, lai tiktu iekšā tieši pie ZSU vienības. Vienības nosaukums nāk no tās vadītāja iesaukas, bet no kurienes tā radusies? Man ir veicies ļoti veiksmīgi izvairīties, teiksim, no pretinieku lodēm. Un tad man tas tā no pašiem pirmsākumiem ir pielips, ka es māku atrasties visur un pie tam vēl pa manīm trāpīt nevar. Tomēr arī veiksmei ir robežas. Ilgstoši uzturoties karstajās zonās, pat Spoki apdedzinās. Viegli skrāpējumi no šķembām bijuši, ir kontūzija bijusi. Vairāk Spoka cīņu biedri pēc gūtiem ievainojumiem vai redzētajām kara šausmām devušies prom no Ukrainas, atgriezušies mierīgā dzīvē. Bet viņš noskaņots citādi. Man personīgi es eju līdz galam. Nav kur atkāpties. Tas ir jānoved līdz galam, līdz uzvarai. Kā tu redzi savu dzīvi pēc kara? Negrūti pateikt, ir jādzīvo līdz kara beigām. Ir ļoti grūti pateikt, man ļoti grūti atbildēt uz šo jautājumu. Es dotajā brīdī
mēs dzīvojam, teiksim, gandrīz vai vienai dienai. Atrodoties īpaši nulītā, mēs dzīvojam pat vienai minūtai. Jau dodoties prom, Spoks vēl piebilst. Ukraiņi Latviju tagad pazīstot daudz labāk un bieži pieminot ar labu vārdu. Un ne jau tikai brīvprātīgo karotāju dēļ, bet arī dēļ neskaitāmajiem ziedotājiem, kas nodrošina teju nerimstošu palīdzības kravu plūsmu. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žipickis, Latvijas televīzija.